taču tie kādas notikums kā vajadz. Un piemēri ir kā lēdiņš. Un piemēri ir kā krātiņš. Un man liekas uzlepsies man prātiņš. Oh, šis raps tev padarīs netīru un vecu. Bet vēlāk rest in peace ODB. Bet reiz taču pīsulīgi sapņi tikpat liela kā pats B.I.G. Bet arī hiphopam tie bija līdz pēkšņi neparādījās. MC Hammer tikšu piegriežņi. Un tas var sabojāt daudz ko. Tu zini vanīlais pat visus ticīgākie fanādi. Ha-ha, un tomēr repčis cīk. Tas ar damus pareģojums nāksies neatzīt. Jo, jo, jauna augs un dīks. Izsalkuši Rainer globālā tīmeklī klīst. Jo, jo, spēle neatpasīt. Skat kā tikai Wayne sev degāds laikā spēj izmainīt. Oh, saldējumi visiem, kas spēj veselīgi Gucci man safe swipes izbaudīt. Jā, tie kādas notikums kā mājās. Un piemēri ir kā lādiņš. Un piemēri ir kā krātiņš. Un man liekas uzlepsies man prātiņš. Un tie kādas notikums kā mājās. Un piemēri ir kā lādiņš. Un piemēri ir kā krātiņš. Un man liekas uzlepsies man prātiņš. Dreiz šogad nav vajadzīgs detoks. Ir vajadzīgi vēl tikai pāris jauni austiņu modeļi. Un arī 50 stulsim, kas mazāk repam, tu vairāk cenšas kļūt par box promoterī. Jā, baltais reps ir ēkā, vairāk kā apkārt Eminemam ir jauni pēcteči. Un arī sievietes ir spēlē, un dažām notām pēdējā laikā ir pārsteidz un šīsmēri. Jā, repčiks ir pagalam brīvs, Kenny West troņi turē gandrīz vai neatpazīt. Ne tā video klīst, kur DMX spredit, jo kērā atpakaļ uz scēnā un dīs. Te ir par ko padomāt, jo kalips sekotājiem pārmāk un saļš un masīvs. Bet jaunais ODB Denijs Browns, Rick G un ir tiekārši pārāk liels frīks. Jā, te kādas notikums kā mājās. Un piemēri ir kā lādiņš. Un piemēri ir kā krātiņš. Un man liekas uzlepsies man prātiņš. Un te kādas notikums kā mājās. Un piemēri ir kā lādiņš. Un piemēri ir kā krātiņš. Un man liekas uzlepsies man prātiņš.